Mani sauc Anete Urka. Mana ikdiena lielā mērā un ļoti daudz ir saistīta ar jaunām idejām, ar jaunu ideju dzimšanu. Visbiežāk idejas un uzņēmējdarbības idejas pamatā ir cilvēka iepriekšējā pieredze kaut kāda. Kaut kas ir redzēts, kaut kas ir piedzīvots, un cilvēks ir saskāries ar kādu problēmu. Problēmas risinājums tad kļūst par pamatu idejai. Un, ja mēs dzīvojam tādā perfektā harmonijā un mierā un komfortā, tad bieži vien šādos apstākļos idejas nemaz nerodas. Idejas rodas tur, kur ir trūkumi, tur, kur ir problēmas, tur, kur cilvēks saskaras ar kaut kādām nebūšanām. Tajā brīdī rodas ideja, gan ikdienā ideja, gan uzņēmējdarbībā visvairāk ideja ir kā atbilde uz problēmu, uz kaut kādu nēsošu risinājumu, kaut kādam jautājumam sabiedrībā. Tās ir dažādas tehnikas, kādā cilvēki var nonākt pie konkrētas idejas, pie konkrēta kaut kāda sākuma aizmetņa biznesam vai uzņēmējdarbībai, vai kaut kādas arī sociālas problēmas risināšanai, piemēram. Nereti tas notiek vienatnē, un tad tas ir tāds tiešām ļoti individuāls un tāds privāts process. Es kaut ko novēroju, man šķiet, un tajā gadījumā tas inkubatora pienesums ir radīt to vidi un nodrošināt šo jauno uzņēmēju vai šo jauno idejas autoru ar pietiekamām zināšanām, lai viņš viņu varētu iztestēt, vai šī ideja ies tālāk, vai viņa būs dzīvotspējīga, vai viņu varēs implementēt, veidot reālu uzņēmumu. Otrs veids ir šī kolektīvā mērķtiecīgā radīšana, kad ir tāds formāts kā brainstorms, ir tāds formāts kā hackathons, kad ir jau konkrēts problēmas uzstādījums, un šī ideja tiek radīta aktīvā kopdarbā, mentoram to visu uzraugot vai moderējot. Tās ir tādas divas pieejas. Viena ir šī organiskā, kas parasti rodas viena cilvēka galvā, un otrs ir jau strukturētā un mērķtiecīgā idejas radīšana. Parasti tas notiek tad, kad sabiedrībā jau ir identificēta konkrēta problēma, liels risināms jautājums, un tad mēs aicinām ekspertu grupas, nozares profesionāļus, vienkārši jaunus prātus, atvērtus prātus, kas tad domā risinājumus, jeb idejas, kā šo problēmu pārvarēt. Soļi, idejas pārbaude, iziet cauri visiem soļiem, lai cilvēks no biznesa idejas, šajā gadījumā par biznesa ideju runājot vairāk, jo tā ir mana ikdienas un darba tēma, tad iziet cauri šīm mācībām, iegūst zināšanas, iegūst rīkus un zināšanas par rīkiem, kā testēt šo ideju, un tad viņu pārbauda, un tas ideālais ieguvums pēc pirmsinkubācijas programmas pabeigšanas var būt gan apstiprinājums, ka jā, šī ideja ir dzīvotspējīga un tas būs reāls bizness un es to darīšu, vai arī noliegums, ka nē, tā ideja nebūs dzīvotspējīga, man vienkārši ir jāatsakās no viņas un jāiet pie nākamās. Mana personiskā pārliecība un arī profesionālā pārliecība, ka pie idejām arī nav jāturas. Ideja sākumā ir tikai ideja. Man galvā vienas dienas laikā ienāk vismaz 10 dažādas biznesa idejas, kuras iespējams jebkura no viņām, ja es viņu testētu, ja es rūpīgi strādātu pie viņas, jebkura no viņām būtu dzīvotspējīga, jebkura no viņām varētu nest peļņu. Un tā ir tikai mana izvēle, kuras idejas es attīstu, kuras es neattīstu, kuras idejas es atdodu citiem, ar kurām idejām es dalos, kuras idejas es nākamajā sekundē jau esmu aizmirsusi. Jo ideju radīšanas process tajā brīdī, kad tu esi vidē, par kuru tu esi pārliecināts, tu strādā nozarē, kas ir tava, šādas idejas, jo tu automātiski redzi neskaitāmas problēmas un tu automātiski redzi neskaitāmas risinājumus šīm problēmām. Līdz ar to šīs idejas rodas nepārtrauktā procesā un idejai tas principā
tajā brīdī, kad viņa ir galvā dzimusi, ir nulles vērtība īstenībā, jo to visu izšķir tālākais darbs. Ko tu ar to dari? Ja cilvēks strādā tikai tehniski un tikai izpildot kaut kādu funkciju, tad pastāv liels risks, un ja viņam nav šī ideju dzimšanas kaut kāda procesa, tad pastāv milzīgs risks, ka šāds cilvēks tuvāko 10 gadu laikā būs saistājums ar robotu. Jo vienīgais, kas mūs jebkurā profesijā, un pilnīgi jebkurā profesijā atšķirs no mašīnām, ir šis ideju dzimšanas process, jo ideja ir svarīga kā apkopējam, kā, es nezinu, policistam, mūsu uzņēmumā meitenēm, kas strādā virtuvē, pavārēm, oficiantēm. Tās varbūt nav kā manā inkubātora darbā biznesa idejas, kur tu radi biznesu, dod darba vietas, veido eksportu, bet šajā darbā kafejnīcā šeit rodas cita veida idejas. Ideja jaunai receptei, ideja jaunam pasākumam, ideja jaunam kokteilim, ideja kaut kādām aktivitātēm, ko un kā mēs varam darīt labāk. Un ja vien dzimst šīs idejas, tad uzņēmums un cilvēks, jebkurā profesijā būs attīstībā, būs virzībā uz priekšu. Jo tiklīdz mēs atslēdzam, nogriežam nost šo ideju dzimšanas mirkli, tad jā, mēs paliekam viegli aizstājami. Mūsdienās šādas ideju radīšanas prasmes viennozīmīgi ir ļoti, ļoti svarīgas. Tā ir, man liekas, viena no svarīgākajām kompetencēm, kas būtu jāmāca arī mūsu jaunatnē, mūsu bērniem, jau sākot no pirmsskolas, droši vien, un jāturpina līdz pat augstskolai, līdz pat nonākšanai darba vidē. Prasmes, apņēmība, darbs ar sevi, darbs ar savu ideju un mainīties un pilnveidoties un sākt strādāt un domāt savādāk var pilnīgi jebkurš cilvēks, pilnīgi jebkurā vecumā. Vienīgais, kas ir vajadzīgs, ir gribēšana. Par to es esmu 100% pārliecināta. Mans novēlējums neapstāties, iet uz priekšu, vienmēr meklēt kaut ko jaunu un mūsu ģimenes tāda mazais moto ir nekad nesaki nē, vienmēr saki jā. Jo tās idejas, kuras tev kāds piedāvā, un tie projekti, ko tev kāds piedāvā, visbiežāk aizvedīs tevi uz tādām vietām, kur tu nekad nenokļūsi, ja tu saki nē. Tieši tik vienkārši.